Es esmu Lea Valts locekle, LLOS cetā profesori, un arī Uiņšiem sabiedrības izlīdzības sekcijas Mēs ar iepriekšējo runātāju nebijām sarunājuši referātus, teiksim, runāt par vienu, par vienu tēmu. Atcīm redzot, šī tēma nav arī sabiedrībā šobrīd līdz galam izrunāta, un mēs jau paši zinām, ka nav atrisināts šis te jautājums tiesiskā ziņā. Un es piedāvāšu savu redzējumu šai problēmai, šai traģēdijai. Bet nekādā gadījumā neuzņemos soļa lomu, jo mēs visi zinām, ka ap šo visu lietu strādā tiesības sargājušās institūcijas un noteikti jācer, kad vainīgie tiks atrasti. Labi, tad varbūt. Sākšu ar to, ka Eiropas Savienības regula, kas tika pieņemta 2012. Gadā, tur ir rakstīts, ka tātad dalībvalsts ir ieviesuši noteikumi, tos tad prasīts, ka tas attiecas ne tikai uz ēku un citu būļu drošumu, bet arī uz veselību, izturīgumu, enerģijas ekonomiju, vidas aizsardzību, saimnieciskiem aspektiem un citiem sabiedrības intereses svarīgiem aspektiem. Šajā te regulā, Eiropas Savienības regulā, šie te visi, šīs te prasības ir iestrādāts, un mūsu, tātad Latvijas likumdošanas uzdevums, ieviest visas šīs te prasības mūsu likumdošanā. Nu, tajā skaitā tātad ar šo te būvniecības likumu, ar vispārīgiem būvnoteikumiem un citiem, būvniecību un citas jomas, tad regulējošiem normatīviem. Un šajā te regulā tad ir teikts par pamatprasībām būvē. Tad pamatprasības būvē ir nosauktas mehāniskā pretestība un stabilitāte, drošība ugunsgrēku gadījumā, higiēna veselība vide, lietošanas drošība un pieejamība, aizsardzība pret troksni, enerģijas ekonomija, dabas resursu ilgspējīga izmantošana. Šīs te prasības tad ir arī iestrādātas jaunajā būvniecības likumā, un tad no jauna ir nāca šis te dabas resursu ilgspējīga izmantošana, šī te prasība. Tas it kā viss ir skaidrs. Tad sīkāk varbūt tas, ko nozīmē šī te mehāniskā stiprība. Tas nozīmē to, ka būdarbi jāprojektē un jābūvē tā, lai slodzi, kas var iedarboties uz tām, būvniecības un izmantošanas laikā neizraisītu pilnīgi vai daļēji sabrukumu, būtisku deformācijas nepieļaujamā pakāpē, kārtījumu citu būves daļu savienojumu, tātad nesošās konstrukcijas deformācijas dēļ, bojājums, kas ir nesamērīgi liels attiecībā pret sākotnējo iemeslu. Un savukārt ceturtā prasība, lietošanas drošība un pieejamība nozīmē, ka būvdarbi jāprojektē un jābūvē tā, lai tie neizraisītu nepieņemamu nelaimes gadījumus, zaudējumu riskus, darbā, eksploatācijā, piemēram, slīdēšana, krišana, sadursmes, apdegums un tā tālāk un tā joprojām. Bet, neskatoties uz šo te, tātad 13. Gada 21. Novembris Latvijas vēsturē ierakstīts ar melniem burtiem. Un tirdzniecības centrā Maksima, tātad iebruka jumts. Kā jau jūs zināt, šī traģēdija notika, 54 cilvēku nāvi tas prasīja. Un šajā sakarībā tātad mūsu prezidents Andris Bērziņš ir šo te nosaucis par slepkavību un visbīstamāko katastrofu Latvijā kopš tās neatkarības iegūšanas 21. Gadā. Tagad es gribētu pieskarties, tad mēs, Latvijas Lauksaimniecības universitātē, ar studentiem, tad, kad šis te pasākums notika, šī te traģēdija notika, tad, nu, pievērsāmies, domāju, nu,
visu tur notiek šī te izmeklēšana, diezgan daudz arī publikāciju, dažādi eksperti viedokļi un tā tālāk, mēģinājumi tādu kopsavilku. Un ko tad mēs, un studentu viedoklis arī bija ļoti, godīgi sakot, tāds līdzīgs. Visi izrādīja ļoti aktīvu tādu atsaucību un aktīvu savu dzīves pozīciju. Un kas tad gal galā tad mums sanāca? Šī tāda kopējā bilde, bet, nu, tad pa soļiem. Kādi tad bija tie traģēdijas iespējamie cēloņi? Nu, pirmām kārtām, un kā tagad ekspertīzēs jau ir noskaidrojies, vismaz presē tā tiek ziņots, ka, tad, protams, kļūdas projektēšanā, saskaņošanā, uzraudzībā, ekspertīzē. Nu, tad galvenā problēma, protams, ir šīs te kļūdai noteiktās slodzes, iespējamā pārslodzes pārsegumu, kļūdaini nesloši konstrukciju veidu izvēli, slodzes netika pareizi aprēķināts, un tas noved pie neizturīgu konstrukciju profilu izvēles. Kā jau jūs tur esat lasījuši iespējams, tad žurnālā ir tika publicēta intervija un raksts par šo te problēmu. Tātad skrūves kopu savienojumam bija neatbilstoši. Tātad tas ir viens, tā ir, nu tā faktiski jau tā ir tā pamats kļūda, ja, tajā projektēšanā. Ļūdzu būvniecībā. Iespējams, ka tajā brīdī bija nepārdomāta darba organizācija būvlaukumā, tad jumta dārza uzbūves laikā, tik pārslogots jumts, slodzes bija nesamērīgi izvietots. Kļūdas eksploatācijā. Kāpēc vispār šāda lieta notika? Tātad nepareiz izstrādāts krīzes rīcības plāns ir cilvēku neevakuēšana atskanot trauksmes signālam. Preventīvo darbību neveikšana, viltu signalizācijas novēršanai. Nepareiz darbinieku instruktāža, aizliegums pamest darba vietas trauksmes gadījumā un tā tālāk. Šīs kļūdas, kas tika pielaistas šajā te, nu, sadaļā, ja tā varētu teikt, tad ja tas būtu pareizi atrisināts, tad nebūtu šo te 54 cilvēku upuru. Jo kļūdas būvniecībā un kļūdas, teiksim, kaut kādā projektēšanā, tas jau nav nekāds jaunums. Vienā, otrā, trešā objektā tas ir bijis. Un tās, bet nav bijuši tādas sekas. Tālāk, pārvēršība uzraudzības jomā. Tad tiek iekļaut būdarba veikšana neapturot ēkas eksploatāciju. Tiek atļaut, jā. Tad tas, kad tiek eksploatēts objekts, kas ir būvniecības objekts, kurā faktiski esoši, nu, ja viņš ir būvniecības objekts, viņam apkārt jābūt žogā. Viņam objektā drīkst ienākt tikai cilvēki, kas piedaroši objektā. Jābūt ķiverēm. Visiem, ja? Un tā tālāk. Tad šeit, ja, pilnīgi tas ir, nu, pārkārts. Tātad paralēli darbi objektā tiek veikti gan uz ēkas un gan pagrabā. Tātad, nu, pilnīgi, var teikt, nepieļauta situācija. Un tajā pašā laikā veikals strādā uz pilnu plāpi, tojas jaunais gads un tā tālāk, ja? Tātad zemākās cenas problēmas. Iepriekšējais runātājs jau par to runāja. Tātad saimnieces izdevīgākā piedāvājuma faktiska neesamība, zemākās cenas problēma, tad konkursā uzvar lētākais piedāvājums un reizē arī nekvalitatīvākais. Nekvalitatīva būvmateriāla lietošana, būvmateriāla aizvietošana ar lētākiem, lai palīstu žems šīs cenas, lai samazinātu būvmaksu un iecelties līguma cenās un būtu peļņu. Un tur tad bija noteikti jau, kad varētu minēt vēl un vēl šos te, varbūt, tās iemesmas, kurus atklās, varbūt, tikai tuvākā izmeklēšanā nopietnākā. Bet visos līmeņos tad ir bija manā pareizība, bezatbildība, pārliek liela uzticēšanās viens otram. Nu, es domāju, no būvniecības dalībnieku puses. Arī pasūtītāja puses un galā dīšanās pēc spēļņas. Un traģēdijas sekas.
ko mēs jau zinām. Tātad bojā gājuši 54 cilvēki, zaudējums, tātad kā arī izklausītās dzīves tiem, kur tika sakropļot šajā traģēdijā, vai arī zaudējuši tuviniekus, ja, ko visu tas ir šo te konstrukciju sagrūšanas rezultātā. Un, tātad, protams, šobrīd ir pastiprināta uzmanība tieši būvniecības nozarē, tātad stingrākas drošības kvalitātes prasības, ja ir stingrākas nosacījumus, tātad, lai iegūtu un atjaunotu certifikātus, pastiprināta uzmanība būvniecības procesam ēku eksploatācijas laikā, stingrāka kontrola projektēšanas būvniecības un uzraudzības procesam, arī nepieciešama daudz lielāka kontrola, ne tikai uz papīru visu būtu droši, bet arī reālajā dzīvē. Un izmaiņa būvu uzraudīt procesu norisē. Tāpat tātad šī izmaiņa būvniecības likumā tiek, viņas ir paredzētas, un tas, kad ir jāatjauno būvinspekcija, tas jau ir skaidrs visiem, ka jāveic daudz būtiski uz kvalitāti vērsta grozījuma jaunajā būvniecības likumā. Attiecībā uz iepriekšējo runātāju gribētu iebilst, ka tas būvniecības likums, kas sākumā sākotnē tika izstrādāts un tika gribēts palaist viņu ar tātad jau to noteikto datumu, neizturēja kritiku un ļoti un respektīvi tur tie, tāpēc, ka tas notika tāpēc, ka faktiski ekonomikas ministrijas līmenī šis te būvniecības likums tika izstrādāts, neņemot vērā ekspertu ieteikumus, starpkārtē, jo tad tas lobijs bija sapotnēji tik liels, ka ko katru cenu vajadzēja šo te jauno būvniecības likumu, bet neparedzēja kādu, tam vēl galā būs seks. Jo būtiski, jo jauno būvniecības likums diezgan būtiski atšķirās no vecā. Tas nav tikai ar dažiem izmaiņām papildināts, bet viņš ir tāds būtiski jauns. Un būvniecības nozare kā tāda vienkārši nebija gatava šo te likumu, teiksim, uztvert un uzņemt, lai varētu darboties. Tātad politiskās atbildības deleģēšana, kā jau mēs bijām liecinieki, ja, notika šī te valdības maiņa, un tajā pašā laikā, piemēram, Rīgas būvvalde, Rīgas doma neuzņēmās nekādu atbildību, ja, kaut arī tas bija tieši viņu kompetencē šī te objekta būvekļaujas izdošana un saskaņošana un tā tālāk. Tālāk vērtība un attieksme pārvērtēšana. Jā, to mēs redzējām, ka līdzcilvēku saliedētība bija lielāka, līdzjūtība, iecietība, liels skaits piedojumu, bet tās ir sekas. Un nobeigumā būtībā gribētu vērst jūsu uzmanību uz to, ka šķiet, ka sabiedrība ir aizmirstusi par ekonomiskiem likumiem. Tātad mēs visi ļoti labi zinām vērtības likumus. Visam jāmaksā tik, cik faktiski maksā. Un šeit ir jārunā par šiem publiskajiem iepirkumiem, par šiem zemākās cenas problēmām, jo patiešām skaidrs, ka ja tiek pat zemāko cenu konkursu uzvarēt, un skaidrs, ka tur ir kaut kas jādomā, jākruķī, dažādi veidi jāpielieto, lai beigāk to objektu vispār realizētu. Ja? Paplašinātās atražošanas likums, intensīvās attīstības likums, ieinteresētības likums, interešu saskaņošanas likums, šie visi ir likumi, kas darbojās, un nekur jau viņi nav pazuduši. Vienkārši mēs tajā dienas un tādā steigā mēs vienkārši par viņiem esam aizmirstuši. Nu, un nobeigumā, tad paldies par uzmanību, lai mums visiem veicās. Mīls, paldies, Sandra! Mums vēl bišķiņ laicīšu, mēs varam pirms kafijas no kādu jautājumu. Varbūt Zelmeņa kungam vai Sandra ir tāds jautājums par... Man tev ir piezīmīt. Viņš jau ļoti skaisti par celtniecību, ja mēs runājam.
Mēs visi tā liekam uzsvaru uz kontroli, jā. Vienu inspekciju radīsim, otru radīsim, trešo. Kas būs vainīgs? Inspektors vainīgs. Bet ražotājs nebūs vainīgs. Visur jau kaut kas neizdarības ir. Mums nav personīgās atbildības. Tur jau viss tā nelaidu laikam slēpjas. Nu, man apstākļus viesi nesen bija pastaigāju, teiksim, Gaļuzera slimnīca, ja viss kāds ir bijis tur. Pagalmā priekšā ir noklāts, viss pagalms ar lielām plātēm ir, ja? Betona. Dažas ir sabrukušas jau, dažas vēl ir pilnīgi veselas. Un kur tev vainī? Bet vainī augstos tās pats ražu, vai tur nav sastāvējis pienācīgi ieliktas, jiem nav samaicīgas. Ja? Ziniet, ja betona maisa, tad ja drusciņi pamaisa, paliek cements vienā vietā, grāns otrā vietā un beigās tas viss izjūk. Ja? Un tā, ka mēs es brīnos kolēģi un Zelmiņkungs te ļoti skaisti stāstīja, ka, kas tur ir atbildīgs. Ja? Bet tur jau strādā ekspertīze, man liekas. Un tieši ekspertīze jānoskaidro, kurš tie vainīgs. Un mēs varam radīt tur likumā 10 inspekcijas. Bet ja tas, kas ražo tos pārsirgumu, teiksim, ja tos konsoles, ja? Ja viņš nekludina savu darbu izpildīs, tad nekas mums nevar nelīdzēs. Un lūk, šis jautājums par personīgu atbildību, kas atbild katrs par savu kvalitāti, skaidrs, ka jānāk, lai mazākā cena būtu, bet lai būtu ar atbildīgiem par kvalitāti, tas, ko tu raži. Ja mums šādas pieejas nebūs, tad mēs runāsim vēl 10 konferencēs un tāpat tās nelēmsim būs. Es atvienoju, bet likumā jau ir atbildība noteikta. Likumā ir, neviens var pagaidām neseši. Un ekspertīzes laikam strādā, man pārsteidz, ka mēs jau visu zinām it kā. Es varu reaģēt. Varu reaģēt. Reaģēt, jau varu. Reaģēt, kas ir vajadzīgs. Piekrītu, ja tā personīga atbildība par savu darbu rezultātiem, ja, bet mēs vienkārši no gadiem Kalnozolta būvfirmā var pastāstīt, pats bija atsliecinieks tam, ka lūk, dienas beigās būv uzraugs piet un pasaka tā ziena, tā siena ir uzbūvēta šķība, lūdzu nojauciet. Un pārbūvējiet par jaunu. Tad, ja mums ir slikti mūrnieki, kas nemāk taisnu sienu uz mūriet, tad kādam tas ir jāredz? Un būvniecībai paredzēts šāds amats. Būv uzraugs. Bet Maksimas gadījumā būv uzraugs, kurš uzraudzīja būvdarbs uz šī veikala jumtu, bez tam vēl bija būv uzraugs 25 objektos. Tad kā viņš pildīja savus būv uzraugu pienākumus? Tāpēc es, nē, varbūt, ka tas citās nozarēs nav tik izteikti, bet būvniecībā ļoti baiga strikta kontrola. Jo, redziet, te viss ir ļoti skaisti, ja? Viss tiek nokrāsots, un celtnieka brāķis parādīsies pēc, ne pēc diviem, pēc pieciem. Tāpēc kā daktere. Tā kā. Nu, man teiksim, tā man ir tevis jautājums, bet man ir tāds, galēs ar tāds filozofiska replika varbūt. Vērojot procesus, kas notiek Latvijā ne tikai ekonomikā, ne tikai kaut kādā vienā nozarē, bet praktiski visā mūsu dzīvē. Visos pēdējos 20 gados un iepriekšējā padomju periodā, jo, nu, es nezinu, varbūt kādam liksies, ka tas, ko es tagad saku, ir tāds ļoti, ļoti skarbi vārdi, varbūt kāds man nepiekritīs, es tā pieņemu. Tas, ko es redzu, ir praktiski garīga degradācija visos mūsos visos, visās jomās, pilnīgi visās jomās, pilnīgi visā nozarē. Tas skar jēdzienu darbu tikums, tas skar jēdzienu dzīves tikums, tas skar visu mūsu uzvedību dažādās dzīves jomās, dažādās dzīves situācijās. Praktiski visur, ja, jo es varbūt tagad, es absolūti negribu idealizēt laiku, pirmspadomu laiku, jo cilvēks ir tāds, kāds viņš ir, nu viņš ir, kristieši teiks, grēcīgs, jā, nu mēs visi pieļaujam kļūdus, mēs esam cilvēki, mēs mācamies, bet kaut kā tas, ko man stāstīja man vecvecāki, kā strādāja cilvēki, tā saucamajos ulmeņu laikos, kā strādāja savulaik mūsu zemnieks, ka viņam bija atbildība par savu darbu, viņam bija lepnums par savu darbu rezultātiem, viņam nebija kauns savu darbu parādīt, tad, diemžēl, tas viss, tā mūsu tā deformācija, ko visos mūsos ir ienesis padomu laiks, nu,
tad jautājums tas, kas tas jautājums, kas man tagad rodas visu laiku, ko es nevaru atrisināt un uz ko šobrīd es neredzu, ka kāds vai filozofs vai kāds gudrs cilvēks Latvijā vai pasaulē, kurš var dot atbildi, kā apturēt šo degradāciju, tad kurš būs tas stimuls, kurš, kura būs tā iniciācija, kad mēs tomēr pagriezīsimies kaut kādā tādā saprātīgas, loģiskas, gudras dzīvošanas virzienā. Jo tas skar pilnīgi visus mūsu dzīves jomas, ne tikai būvniecība, tas ir visu. Jūs varat pateikt savu vārdu? Mēs varam to diskusiju. Jā, saprotiet, jūs runājat par mūsu sabiedrību, bet attīstītājās valstīs runā par to pašu, par degradāciju. Jā, tātad mēs neesam tā valsts, kura degradē. Ja mēs paskatīsimies morāls, ētikas problēmas attīstītajā rietumu pasaulē ir milzīgas. Iespējams, jo tāpēc tad vēl vairāk šis jautājums ir būs tas, ko stimulu. Turpinām diskutēt, nākošā sesija, kas ir A, turpināties šeit, punkts trijos, B ir pretējā. Es vēl gribēju atzināt rītā prāvielā no vieniem diskusiem. Mēs strādāsim pieši šo jautājumu. Bet pierakstīt vienkārši mājaslās labie.lv. Ejam.